Labrīt un sveicu jūs šajā otrdienas rītā. Mēs šodien skatām Jūdas vēstuli 9. pantu. Pat ēcēngļis Mihaels strīdā ar velnu par Mozes mirušo miesu, neuzdrošinājās spries nievājošu tiesu, bet teica, lai tevi soda kungs. Šis ļoti interesants notikums, mums tas nav aprakstīts svētojas rakstos, bet tā laika lasītājs saprata, par ko Jūda rakstīja, jo bija arī dažādi raksti, kas netika Bībelē iekšā, bet kas aprakstīja notikumus. Mēs zinām, ka Mozes uzkāpa kalnā un ka viņš nomira, ka Dievs viņu apglabāja, un neviens līdz šai dienai nezin, kur viņa mirušās miesas tika apglabātas. Un tas bija nolūk, lai Dievs negribēja, lai cilvēki uztais piemineklu un iztais to par svētvietu, un tāpēc viņš kaut kur ir apglabājis Mozes miesas, kur neviens cilvēks nezin. Pēc starp eņģeļiem ir bijusi strīds starp ēcēngļa Mihaela un velnu. Atcerēsimies, ka velns kādreiz arī bija ēcēngļis, bet viņš krita. Mihaels neuzdrošinājās spries nievājošu tiesu, bet teica, lai tevi soda kungs. Un kāpēc Jūda mums to pasaka? Ir dot mums priekšzīme, ka mums nebūs nevienu cilvēku sodīt. Mums nebūs nievājoša tiesa pret nevienu cilvēku. Mēs atstājam visu tiesāšanu Dievam, jo tikai Dievs zina. Tikai Dievs zina, kas katram pienākās. Dievs ir tas, kas nospriedīs svētību vai sodu. Mēs atstājam visu Dieva ziņā. Arī cīņā ar velnu. Mums nav viņu jānievā nekādā veidā, mums vienkārši ir tikai jāturās viņam pretī. Bībele saka, stājieties pretim velnam, viņš bēgs no jums. Mums nav jāielaižās nekādās citās lietās, kā vien atstāt visu Dieva rokās. Un tas attiecas arī uz visām attiecībām ar visiem cilvēkiem. Atcerēsimies, ja mēs tiesāsim ar to tiesu, ko mēs tiesājam, mēs tiksim tiesāt ar to mēru, ko mēs pielietojam pie citiem, tas tiks pielietots pie mums. Atstāsim visi šīs lietas Dieva ziņā. Mācīsimies būt gudri, atšķiet patiesību no nepatiesības, stāties pretī ļaunumam, bet atstāt tiesāšanu un sodīšanu visu Dieva rokās. Un tad mēs būsim pareizā vietā. Dievs zina, ko viņš dara. Dievs zina, un visas lietas viņa laikā tiek izlīdzināts. Izlūksimies tagad viņa svētību pār šo dienu, ko viņš mums ir dāvājis. Dārgais un mīļais debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu. Izlūdzamies Tev svētību pār šo jauno dienu. Lūdzam, Kungs, lai Tu mūs pildi no jauna savu svēto garu. Vadi mūs, rādi mums savu ceļu. Paldies, ka Tu māci mums savu Taviem vārdiem. Esam tik pateicīgi par Tavu vārdu, ka mēs iemācamies, Kungs, kā dzīvot, kā Tu gribi, lai mēs pavadām savu dzīvi virs zemes. Paldies, kad mums nav nevienu jātiesā, ka to mēs atstājam Tavās rokās, ka Tu zini un Tu izlīdzini visas lietas. Palīdz mums arī nekad neielaisties sarunās ar velnu, bet vienkārši stāties pretī, zinādam, ka viņam jābēg no mums, jo mums ir Jēzus Kristus vārds, mums ir Kristus asins, kas mums pasargā. Paldies, Kungs, Jēzus, šajā klusā nedēļā mēs esam iegājuši un mēs pārdomājam Tavas ciešanas mūsu labā un esam Tev no sirds pateicīgi. Izlūdzamies Tavu svētību pār šo dienu, Tavu svētību pār mūsu valdību. Mums Austrālijā tagad stāvies priekšā vēlēšanas pēc 6 nedēļām. Dodī, Kungs, mums gudrību kā tautai ievēlēt pareizos cilvēkus. Mēs aizlūdzam par kandidātiem, mēs lūdzam, Kungs, lai viņi būtu godīgi, taisni un lai mēs redzētu patiesību un zinātu. Mēs aizlūdzam par Ukrainu, mēs aizlūdzam par māsam un brāļiem, kas tik šausmīgi cieš. Kungs apžēlojies, izjauc visu ienaidnieku plānus un nodomus. Aizlūdzam, Kungs, par tiem, kas ir zaudējuši tik ļoti daudz. Mēs lūdzam, mīļais debes Tēvs, apžēlojies, apžēlojies. Mēs izlūdzamies, Kungs, Tavu svētību. Mēs aizlūdzam par kādu, kas Tev vēl nepazīst, lai šajā nedēļā, šajā klusā nedēļā, kad gatavojamies uz lieldienām, daudzas sirds atgrieztos pie Tevis. Dziedin slimos, stiprin vājos un uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna,
jo tev pieder valstības, spēks un gods mūžīgi mūžos. Amen. Tā, mīļie draugi, lai svētī jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, cer, ka tas būs atkal rītdien.